Labvakar, skatītāji! Nedēļas pēdējā darbdienā, piekdienā. Turpmākās 15 minūtes ar jums kopā raidījums Skats no Ventspils, studijā Zane Rutule. Pirms divām nedēļām Ventspils poliklinikā notika negadījums, kad persona bija veikusi uzbrukumu vienam no medicīnas iestādes darbiniekiem. Šajā situācijā operatīvi tika ziņots gan valsts, gan pašvaldības policijai, lai personu aizturētu, jo notikuma vieta pēc izdarītā bija tūlīt kā pamesta. Pašvaldības policijas saņēma izsaukumu, praktiski minūšu laikā mēs bijām uz vietas un konstatējām, ka tiešām ir noticis atgadījums, ir dakterim ir nodarīta miesas bojājumi. Pašvaldības policija pēc informācijas noskaidroja personību. Jaunietis ir nonācis vairākas reizes jau mūsu redzeslokā un bija zināms, ka jaunietis mācās Ventspils tehnikumā un ir bijis arī konflikts jau ar viņu sots dienestā. Pēc personības noteikšanas pašvaldības policijas maiņas vecākais ekipāžu norīkoja vietās, kur iespējams aizturamā persona varētu atrasties. Tas bija sociālais dienests, Ventspils tehnikums un Ventas tilts, jo jauniešu dzīves vieta atrodas Ventas upes labajā krastā pārventā. Mums nebija informācijas, kā jaunies pārvietojas un uz kur pusi viņš dodas. Bet tā kā pašvaldības policija Ventspilu pārzina viss nostūrs un viss, tā kā nebija problēmas viņu arī noķert. Notvert. Visa informācija tika nodota ekipāžam, ka jaunietis ir apdraudējis ārstu un nodarījis miesas bojājumus ar nazi, tā kā pašvaldības policija ņēma arī vērā tos visus aspektus un bija gatava jaunieti aizturēt. Tieši pie dzīves vietas persona tika arī aizturēta 25 minūtes pēc negadījuma. Valsts policijas Kurzemes reģiona pārstāv skaidro, ka šobrīd lieta nodot Liepājas iecirknī uz izskatīšanu, tiek pieprasīti dokumenti no medicīnas iestādēm par jauniešu veselības stāvokli. Šādos gadījumos pašvaldības un valsts policijas cieši sadarbojas. Ventspilī tā situācija vēsturiski izveidojusies, ka faktiski patrulējot kā tīri klasiskā izpratnē, ja, kad mēs veicam tikai teritorijas apsekošanu, reaģēšanu momentāli uz tad izsaukumiem veic pašvaldības policija. Ja. Valsts policija to neveic. Protams, arī šādos gadījumos valsts policija izmanto šo te pašvaldības policijas priekšrocību. Ventspils poliklīnikas valdes priekšsēdētāja Dace Sormula informē, ka ārstam, kuram uzbrukts dzīvībai bīstam pazīmi nav bijušas. Jo šobrīd ir atgriezies darbā pēc visa notiekošā, taču visgrūtāk šādos gadījumos ir atgūt emocionālo stabilitāti. Protams, mēs esam nepatīkami pārsteigti par šādu atgadījumu, bet diemžēl ar tādām situācijām ir jārēķinās. Mūsu darbinieki, ārsti, medicīnas māsas ir instruēti par šiem riskiem, kā arī instruēti, kā šādos gadījumos rīkoties. Un arī šajā reizē gan iesaistītie darbinieki un ārsti rīkojās profesionāli operatīvi, par ko es arī gribētu viņiem pateikt paldies. Pašvaldības policijas priekšnieks atgādina, ka šādos gadījumos ir svarīgi reaģēt laicīgi visām iesaistītajām pusēm, kā arī ziņot ne tikai valsts, bet arī pašvaldības policijai. Tas jau ir pašvaldības vadības, var teikt, galvenais mērķis – radīt drošības sajūtu iedzīvotājiem. Un mēs to, es domāju, pilnā apjomā arī veicam un daram, un tas ir arī mūsu pamata uzdevums. Ventspils pilsētas domas dzimtsarakstu nodaļas laulības zāle ir vieta, kur jaunie pāri piedzīvo vienu no dzīves nozīmīgākajiem brīžiem. Šeit tiek teikts jāvārds un ar parakstu apliecināta vienotā mīlestība. Ik brīdi šis notikums arī tiek iemužināts fotogrāfijās, tāpēc tika pieņemts lēmums laulības zālē veikt kosmetisko remontu. Tas notika ziemā, janvārī, februārī, kā teikt, klusajā periodā, kad šo ceremoniju skaits ir pavisam neliels. Remonta laikā laulību ceremonijas notika Ventspils galvenās bibliotēkas izstāžu zālē, bet no marta sākuma tās atkal notiek dzimtsarakstu nodaļā. Laulība zāle sāka šeit funkcionēt no 2001. gada. Un nu, kopš tā laika, kā tas interjers bija izveidots, tā arī vairs nekāda remonta darbi pēc būtības netika veikti. Nu, tiksim, neskaitot tur kaut kādu gaiskaru nomaiņu, bet tāpēc būtības remonts nav bijis. Tagad visi remonta darbi ir pabeigti, vēl palika dažas lietas, kas mums ir vēl ieplānotas, vēl uzlabojumi daži, bet tas jau ir tā, kā saka, interjera priekšmetu uzlabošana. Bet remonts pēc būtības pilnībā pabeigts. Ir nopirkti jauni krēsli viesiem, tiek plānots, ka drīzumā tiks iegādāti arī citi interjera priekšmeti. Sienas un griesti ir nokrāsoti tādā pat tonī kā iepriekš. Remonta ietvaros mums pilnīgi nomainīts viss grīdas segums, daļai bija jāveic arī grīdas remonts.
Nedaudz mainītas lampas, ja, apgaismojums nedaudz uzlabots tomēr. Uzstādīta audiosistēma mums tagad tieši laulību zālē ir mūzikas atskaņotājs un četras stumbas visu zāli aptver. Atsveidzināt, teiksim, sienu krāsojums, atsveidzināts griestu krāsojums, arī pieskaņots, teiksim, tagad sarkanais mums paklājas, sarkanajos toņos un arī griestu krāsojums arī pieskaņots. Tā viss, lai būtu vienoti ar gleznu, kas mums centrālā glezna zālē. Kāzu ceremonijas notiek ne tikai atjaunotajā laulības zālē, bet jebkurā vietā Ventspils pilsētas administratīvajā teritorijā. Viena no populārākajām vietām ir Livonijas ordeņa pils. Pieprasīts ir arī pakalpojums laulību ceremoniju rīkot dabā pie jūras, Staudzenes stāvkrastā, Lemberga hūtas virsotnē un citur. Pat svarīgākais kluss var Regīna Lazdāne, lai šīs laulības ikvienam turpinās mūža garumā, lai mīlestība ir stipra un pēc iespējas mazāk, lai tiek piedzīvotas šķiršanās. Projektā Spēļu industrija Baltijā apvienojušies 22 partneri no dažādām valstīm. Katram no tiem ir savs uzdevums. Ventspils digitālais centrs atbild par biznesa vides attīstīšanu, biznesa inkubatoriem, par jautājumu risināšanu likumdošanas līmenī un par stratēģijas izstrādi. Tā ir kreatīva, teiksim, tāda industrija, kas apvieno, kas ir starpdisciplināra un apvieno dažādas industrija pārstāvjus, gan programmētājs, gan dizainers. Un pat rakstnieks, jo spēlēm vajadzīgs arī ir izstrādāt arī, teiksim, to pašu stāstu, lai tās spēles būtu interesants. Spēļu industrija ietver sevī ne tikai izklādējošo spēļu segmentu. Tā varētu būt attīstām arī medicīnā, piemēram, spēles izmantojot rehabilitācijā, fizioterapijā, darbā ar dažādām fobijām. Arī izglītības jomā spēļu industrijai ir liels potenciāls. Spēļu industrijai Latvijā vēl ir jāatrod varbūt tā spēja sevi nodefinēt kā nopietnu nozari. Mēs runājam par principā sektoru, kurš globāli ir 100 miljārdu lielu apgrozījumu, bet viņš joprojām netiek uztverts nopietni, ka karjeras šajā jomā ir nozacīt spēlēšanā. Kā atzīst eksperti, Latvijā spēļu industrijas attīstībai ir visi priekšnoteikumi. Nepieciešams tikai spērt vajadzīgos soļus pareizajā virzienā, un šis sadarbības projekts var kļūt par lielisku atspēriena punktu. Viss, kas ir vajadzīgs, mazliet nelās grūdienas, nelās marketings, vispār Latvijas līmenī, lai viņi var izaugt. Ja mums ir viss nepieciešamā infrastruktūra, kapacitāte un cilvēki, lai to darītu. Tas ir īstenībā iemesls, kā mēs šodien arī satikāmies, jo ir dažādi gan biznesa, gan arī tehniskie pārstāvji, gan arī dažādi viedokļi. Un ja visi cilvēki sadarbosies kopā, tad arī kaut kas izveidosies vismaz Latvijas līmenī šajā industrijā. Latvija par paraugu varētu izmantot Skandināvijas valstu pieredzi, kuras demonstrē, cik dinamiski var attīstīties spēļu industrija. Veiksmīgs piemērs, no kā smelties pieredze, ir arī Vācija. Lot of work that can be done. Kopumā pie mums situācija ir normāla, bet, protams, vēl ir pie kā strādāt. Šogad valdība Vācijā pirmo reizi iedalīja 50 miljonus eiro investīcijām spēļu izstrādātājiem. Tā ir laba zīme. Var secināt, ka industrija attīstās pareizajā virzienā. Lielākā problēma ir demografiskā situācija valstī. Tieši tādēļ pirmais uzdevums ir speciālistu piesaiste un sagatavošana. Kā uzsver projekta autori, tikai tā var atrisināt svarīgāko problēmu, kura bremzē šīs jomas attīstību. Hokeja klubs Venta 2002 Ventspilī dibināts jau 2002. Gadā, kā sabiedriska organizācija, vēlāk tā mainījusi status uz biedrību. Ar Ventspils pilsētas domas finansiālo atbalstu klubs pilnvērtīgus treniņus nodrošina aptuveni 170 bērniem, vecumā no 4 līdz 18 gadiem. 2019. Gadā hokeja klubam tika piešķirts 183 tūkstoši eiro. Kopumā doma atbalstu sniedz 21 privātam sporta klubam, un starp tiem hokeja klubs Venta 2002 finansējuma apjoms ir vislielākais. Nu, un viņi pēkšņi griezās pie mums, ka viņi ir jau nokļuvuši parādos, un ka viņiem nevar pabeigt šo te hokeja sezonu. Un viņiem parāds izveidoja šobrīd 19 tūkstoši. Pagājušajā gadā Ventspils doma klubam sedz 30 tūkstoši lielu parādu. Tomēr tas starts tajā čempionātā juniora grupā ir sekmīgs. Mēs rekomendējam domēju pieņemt pozitīvu lēmumu un klubam piešķirt 19 tūkstoši, lai nosektu šos te parādus. Aivars Lembergs apgalvo, ka klubam kopumā šogad tiktu piešķirt vairāk kā 200 tūkstoši eiro. Bet to, kā pēc šāds parāds ir izveidojies, vairāk skaidro kluba valdes priekšsēdētājs Uldis Kristiņš. Tas, kā jau arī citos sporta veidos, nesakrīt kalendārais gads ar sezonas gadu. Katru gadu, nu jau 10 gadus kopš mēs vadām šo klubu,
mēs atduramies pie vienas tās pašas nelaimes. Līdz decembrī mēs zinām, kā vadīt. Pēc tam decembrī, paldies ziedotājiem, mēs, kas katru gadu ziedo, mēs vairs nezinām, vai būs sezona otrā puse vai nē. Sakarā to, ka valsts ir mainījusies nodokļu politika, ziedotāji praktiski nav. Šogad parādījās tas, ka jau desmitā daļa tikai no katru gadu ziedotās naudas esam saņēmuši. Finansējums vajadzīgs, lai sektu kopumā 6 klubu treneru algu. Arī 7. trenera, kurš ir piesaistīts, pēdējos mēnešos viņa pakalpojumi nav izmantot sakarā ar finansējuma problēmām. Tāpat naudas līdzekļi vajadzīgi arī ledus nomai, kurš tiek izmantots treniņu laikā, transportam, ar kur jānokļūst uz spēlēm. Paldies pašvaldībai, kur katru gadu kopš mēs vadām, ir palielinājusi tieši līdzekļus, palīdzējus. Ventspils domas pārstāv kopā ar Latvijas hokeja federāciju ir nākuši ar padomu pie klubu vadības turpmāk izstrādāt ilgtermiņu hokeja klubu Venta 2002 darbības plānu, kurā būtu redzams reāls finansējums. Turklāt tika uzsvērts, ka nav ieteicams uzņemties aktivitātes, kurām nav iespējams atrast finansējumu. Mēs dodam šobrīd 6% no visas naudas, ko klubs tērē. Nu, bet mēs tur neesam pārstāvēti nekādās pārbaudes institūcijās, tā kā, nu, tur jāmaina tās attiecības mums. Ventspils doma saņēmusi arī Latvijas hokeja federācijas vēstuli, kurā izteikta pateicība par pašvaldības ieguldījumu kluba attīstībā. Pilsētā izauguši profesionāli hokejisti, kur pārstāv mūsu valsti visaugstākajā līmenī. Lai jums patīkam un pavasarīga nedēļas nogale un uz tikšanos atkal nākamnedēļ pirmdien, 18. martā. Ventspils pilsētas doma aicina pieteikties uz pašvaldības iestādes Ventspils pilsētas sociālais dienests vadītāja amatu uz nenoteiktu laiku. Prasības – maģistra grāds, vismaz 3 gadu darbu pieredze iestādes vai struktūra vienības vadītāja amatā, spēja plānot, vadīt, koordinēt un nodrošināt iestādes darbību tās mērķu sasniegšanai. Motivācijas vēstuli un CV var iesūtīt līdz 25. martam uz adresi personals@ventspils.lv. vai iesniegt personīgi 44. Kabinetā Ventspils pilsētas domē Jūras ielā 36. 20. martā 7. vakarā teātrinamā Jūras vārti izskanēs Ventspils kamera orķestra koncertprogramma Roka balādes sākums. Koncerti īpašie viesi Aija Vītoliņa, Elza Rozentāle, Andris Ērglis un Atis Ieviņš, diriģents Aigars Merī. Biļets iegādājums biļešu paradīs tirzniecības vietās. Teātra nama Jūras vārti draugu kartes īpašniekiem atlaide 10%.